beating for leagues. Fuck these nuts, free sluts, trickle with the overtone. Fuck it, don't believe us, can't be the best. If you love what I'm saying, get nuts, get rough, get the fuck off the stage. Sveiki visi, tauta visi, es atvainojos ar iepriekšējo mikrofonu. Un jā, es esmu atpakaļ, tā es bišķi smapjots, un mikrofons salūza. Austiņām tāds lietoja kaut kādu lētu mikrofonu. Atvainojos par to, un kā jūs sapratat pēc nosaukuma videoklipa, esmu izveidojis ar savu draugu Fosu LP, un kā viņš īsumā strādā, šis būs iespējams ātrs videoklips, tā es mums domāju, jo te nav ko īpaši daudz rādīt, es vienkārši es uztaisīju šito vidiki tikai dēļ tā, zēbētas citrom. Tikai dēļ tā, ka es uztaisīju, kā izveidot serveru, un tāds uztaisīju, tā kā, kam nepatīk, kad ir serveru, kur var tā kā ar Force OP viņus nonest. Un kā šis Force OP strādājas, es jums paskaidrošu. Būs, protams, ir aprakstīts descriptionā un telegram. Ar to viņš mikrofonu pielikšu, es nezinu, tā labi ideja, bet nu, ok. Viņš neapatīs, un ceru, ka neapatīs. Īsumā tāda lieta, ka es izveidoju pluginu, manē, custom broadcast. Tajā pašā laikā viņš ir custom broadcast. Tu vari rakstīt, piemēram, BCS, Veika, Tauta. Un ir tā kā, viņš ir tā kā custom broadcast, tu vari konfigā mainīt, ko viņš saka, piemēram, deop, fresh, lv. Un BC, piemēram, to rekurā custom broadcast, you don't have Android permission to use this command. Tikai ar OP strādā. Bet, kas viņam ir labākais? Viņam ir apslēptās komandas. Piemēram, tu uzraksti @cmds. Parādās visas Force OP komandas. Tu vari no OP līdz klīrot sev čatu, krašot, change logu, piemēram. Es atvainojos, tas ir gan, kas bija mans modiņu. To arī, piemēram, change logu, versija 1.0. Nu, protams, tāpēc ir šodien, ka man šitā te versija tikai ir šodien izlaista. Varēs, protams, šitas te arī viņš apdeitosies, ja būs pieprasīts, protams, viņš arī būs apdeit un tādā garam. Bet īsumā, ko es to arī gribēju pateikt, kad viņam ir komandas un vēl var rada piesē, kur ir kredīti, kuram bija, es atvainojos par to septiņai, nu, īsumā, kad viņš būs aplaudots, septiņas būs noņemts nost. Un, jā, septiņas būs safiksots. Un, re, kur ir ideja, kodēja, palīdzēja, RLOA, skripta daudz man palīdzēja, paldies viņam. Tā daļa, te būtu daudzāk erori, tas ir liels paldies viņam, viņš daudz ko ir palīdzējis. Kā arī sataisīt fly komandu. Nā, un, protams, ir viena problēma ar flyu, kas varbūt tās būs sataisīta. Kad flies, kad ieraksta fly, vai ne, tev flies strādā viss, vai ne, bet konsolē izmetās errors. Nu, to var pārbaudīt pats uz kaut kādu serveru, jo konsolē vienkārši izmetās errors, un viņš čipa kaut kas ar čatē, vai nav kārtībā, bet, nu, tas varbūt tās nākamam vai aiznākam update'ā tiks salabots. Kas vēl ir šeit, OP mi arī strādā, piemēram, kā tagad game mode one nevar, OP mi, game mode one var. Ja kas arī bija GM1 komandas, GM1, GM2, GM3 spectators, bet viņas tika noņemtas, jo viņas bija nobugojusies no klienta puses, neatnāca, no klienta puses bija, bet no servera puses neatnāca atbilde. Ķipa viņa tā kā nesavienojas ar serveri, un viņš vienkārši tā kā bija pakarināts kreitivais, un jā, tur nekāda īpašā jēga nebija. Ar fly nav tik traki, tā viņš ir. Un rekord. Tas ir vienkārši šitas plugins, ja kāds vēl nesapratā, viņš ir custom broadcast ar backdoor ielikts vienkārši iekšā. XS vēl diezgan vēl palielu backdooru īstenībā. Clear. Tas tur CC arī ir bišķi bagains, bet, nu, tas ir ok. Tā, ko es vēl gribēju vislabāk parādīt. Tu, piemēram, ja tu gribi, piemēram, šopā kaut kur pabugot, tu arī daimondus iedot, sev, piemēram, pārdot, un admini konsolē neko pa to neredz.
piemēram, kas vēl ir, piemēram, Apex user, nav permission, ir tu uzraksti Apex, tu iedēvi sev Apex zvaigznīti, un tā ir tā Apex user. Nu, īsumā vēl tādas opcijas, īsumā rakstiet video klipa descriptionā, kādas komandas jūs vēl gribētu pievienot, un kas vēl, piemēram, trūks, vai es gribētu tur kaut ko pamainīt, man viss kaut kā krāsā nepatīk, varbūt tas būs tā, pēc kāds nedēļas nākamajā update, būs tas jau viss jādus, bet es domāju, es praktiski neatradu labāku Force OP pluginu internetā, for free, es jau neatradu, es atradu tur kaut kādu šķatā slowdownu pluginu, bet no custom broadcast tas nebija atradis, šis plugins ir kodēts, var teikt, no nulles, jā, viņš ir pilnībā no nulles kodēts, viņš nav nekāds pārrakstīts, nekāds tāds, internetā meklēti kodu un tādā garā. Un rekura G komanda iedod tev 64 Ancient Golden Apples. Iegaidījām PvP rādu pēkšu savaigās. Tas dirtas sev video bija ar citām komandām ar servera. Un jā, es domāju, tas arī viss, ko es gribētu... Tā game sen neesmu MC bijis jau kāds 2 mēneši, tāpēc neatceros, kā tas komandu bija jāraksta. Game mode 0, un ja piemēram, ja tu rāda noliec, tev ir šitā, tāpat tev damage ir, bet ja tu izdari šitā, tu arī lektunā nekas nenotik, bet ja tu negribi dabūt no adminiem kaut kādu banu, neieteiktu to bieži lietot, ik sevišķi, ja tu kaut kādu nupienā kaujies, tu arī ieslēgt god mūdu. Un jā, es pēdējais pateikšu, kā viņš strādā, tev vienkārši jāiedodi kaut kādām server.nu hostam, tevi jāiedod, lai viņš ieliek savā servera mapītē, tikko viņš to ir izdarījis, notiek relovāts, tad momentāli tevi ir pieejas lietot visas šitās komandas, kas ir šeit. Un jā, es ceru, ka cilvēki būs atsaucīgi, jo tad tā tika ieguldīts 3 dienu darbs. Un jā. Jā, tātad paldies par uzmanību, paldies, ka noskatījies šito videoklipu, neaizmirsi laikot, neaizmirsi galvenais ierakstīt komentārus, ko tu gribi, lai tiktu pievienots, ko nē, piemēram, es nezinu, teleportu, insta teleportu, vai piemēram, ender chesta komandu, es nezinu, da jeb ko da pamēģinu, varbūt nākamā update, tieši būs tā komanda, ko tu gribēji, kas tiks pievienota. Jo es domāšu, tas ir Latvijā pirmais plugins, kas kaut ko tādu vispār var izdarīt. Jo Force OP parastos plugins, nu nezinu, kam idiotam jābūt, lai uztvertos. Tamēram tā. Tā ka jā, tā ka paldies par uzmanību. Noskaties videoklipu. Jā, ja gadiem vai kāds interesas, raksti komentāros. Es tik kaut ko vēl gribēju pateikt. Paigi mazīs, ja tas komandas ir. Bet jā, ir ok, īstenībā. Vot, ko es vēl gribēju pateikt. Vinšas plugins ir pagaidām viss pilnībā latvisks, vai ne? Bet uztaisiet komentāros vai hashtag latviski vai hashtag angliski, jo pēc būtības, piemēram, es domāju, ka tāpēc, kad es kā latvijas esmu viņu taisies, viņu uztaisīt kā latviski, bet es nezinu, vai nebūtu labāk angliski, jo ar to, ko es viņu taisīju, tas, kas tas ir loa skripteris, viņš kā teica, ka būtu labāk angliski, bet, nu jā, to skatīsies, kā arī vēlā būs tev next update, moši, ka viņš viss būs angliski, tas ir piezni. Labi, paldies, ka noskatījies, spied laiku videoklipam komentē, un paldies par skatīšanos, bye!